Re, viss ēters ir te! Ratiņkrēsls ir pārgalvības cena. Nelec. Ar šādu saukli aicina pie ūdens atpūsties droši. Alkohols ar peldēšanos nav apvienojums, tā saka cietušie, kuri pārvietojas ratiņkrēslā. Turpina Dāvids Freidenfelds. Tas bija līgo vakars, kā jau ierasts mazliet lija. Ar draugiem gājām pirtī, blakus bija dīķis. Vakara gaitā pa slapjo zāli ceļu no karstās pirts uz veldzējošo dīķi mērojām vairāk kārt. Un, protams, ūdenī lēcām strauji, ar galvu pa priekšu. Bet vienā no reizēm atspēršanās brīdī kāju paslīdēja mitrajā zālē un ar galvu pa priekšu ielēcu daudz saklākā vietā nekā iepriekš. Atceros, kā nokrakšķ kauli. Diemžēl šis ir īsts stāsts, un tas nebūtu nav vienīgais. Cietušie stāsti, ka skaļa kaulu lūšanas skaņa ir pēdējais, ko atceras. Pēc tam sako pamošanās slimnīcā. Pamodos. Vau! Kaut kādi ekrāni, kabeļi. Tad lēnām sāka nākt apjausmi, bet tā īsti jau sapratu vēl vēlāk, uz kādām divām nedēļām, kad vadāts guļu. Reanimācijā, knapi rokas kustās, pats neko nevar izdarīt. Līdzīgi bija arī Elvim. Tas notika tikai nevis līgo vakarā, bet Jāņu dienā. Viņš gan piebilst, ka peldēšanai alkohols nav brālis. Vasarā ir tik daudz citu iespēju kā izklaidēties, bet es domāju, nekādā gadījumā nevar apvienot aktīvo sporta veidu ar tusēšanos un alkoholu, jo vienmēr var notikt kaut kas, tāds, kas notika ar mani. Ārsti teica, ka tu gulēsi gultā un diez vai tu varēsi sēžus, piecelties un vispārējais. Pēc pārgalvīgiem lēcieniem seko ilgs rehabilitācijas periods. Mēnešu garumā ir jāmācās turēt karoti, staipīt rokas un piecelties sēdus. Un tas ir tad, ja paveicās, saka traumatologs un mugurkaula ķirurgs. Piezemējoties uz galvas, tad visu mūsu svars, kas ir vidēji 70-90 kg, ar pātrinājumu, tad tas viss koncentrējas uz vienu vai diviem skriemaļiem. Un to, vai pēc tam izdosies kaut pašam pārvietoties ratiņos, nosaka tas, cik ļoti bojātas mugurkaula smadzenes. Diemžēl tās atjaunot nav iespējams. Muguras smadzenes mēs nevaram sašūt. Mēs nevaram salīmēt, kaut kāda veida regenerēt. Šodien gan cietušie, gan traumatologs uzsver vēl kādu būtisku aspektu. Sakas bieži būtu mazākas, ja pirmā palīdzība būtu tikusi sniegta pareizi. Cietušā strauja izvilkšana no ūdens saķerotais pleciem visu var padarīt daudz sliktāku. Bet tā lēciena bija ļoti nepareiz tas, kad man veica neveiksmīgu pirmo palīdzību, jo es atapos tajā baseinā, kad viss bija labi, es varēju rokas pakustināt, bet kā es jau sapratu, ka nevarēju. Un draugs mani izvilkājas pleciem ārā, tad es gulēju zemē un tad vispār neko nevarēju pakustināt. Galva šūpojas, kā viņi grib, un mēs vēl vairāk traumējam. Tā kā atkārtoti traumējam muguras smadzenes. Ja ļauta situācija, un tad, principā, pacientu kaut vienkārši turēt galvu ūdenī. Pērno ūdenstilpēm izceltis 120 bojāgājušie un reģistrēti vairāk nekā 80 negadījumu, no kuriem 40% gadījumu bijuši lūzumi. Dāvids Frenefelds, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.